Labdien visiem! Man ir arī patiesa prieks būt šeit un noklausīties īstenībā ļoti konkrēts un praktisks ieteikums. Mans uzdevums šoreiz vairāk bija tāds apkopot to, ko dara pasaulē un kāda ir šobrīd situācija ar nu, varbūt, teiksim tā, ar mazliet zinātniskiem pētījumiem, kā tad risina šīs citas valsts šo enerģijas, faktiski sauksim to tā reāla krīze, kāda ir šobrīd Eiropā. Pirmām kārtām gribētu iedzīmēt, ka visas valsts iedalās trijās tādās daļās, trijās lielās grupās. Pirmā grupa ir tās valsts, kurās gāzes patēriņam pietiek un vairāk vai mazāk pietiek arī finansējums nosekt būtiski palīdzēt iedzīvotājiem šos izdevumus kompensēt. Otrā kategorija ir ar valstis, kurās pirmā kategorija, piemēram, Nīderlandi iedarās. Otrās kategorija ir valstis, kurās ir skaidrs, ka gāzes nepietiks visai ziemai, un kurās ir nepietiks būtiski tieši energoresursu taupīšanas pasākumi, piemēram, Vācija, kur ir ļoti nopietni domā, kā ierobežot nevis naudas izlietojumu, bet tieši energoresursu izlietojumu, lai visu ziemu pietiktu šie energoresursi. Un trešā kategorija ir valsts, kurās energoresursi pietiek, bet varbūt nepietiek līdzekli, lai pilnībā kompensētu vai būtiski kompensētu visus ļoti pieaugušos energorēķinus, kuram pieder vairāk vai mazāk arī Latvija, kur mēs saprotam, ka energoresursi mums pietiks, tomēr mums var nepietikt ļoti būtiski līdzekļi, lai kompensētu šos izdevumus. Līdz ar to taupīšanas pasākumiem ir milzīga nozīme. Un mums tas ir tas veids, kā to nu, darīt. Pētījumi pēc būtības rāda tādu interesantu iezīmi, ka to var darīt, ja mēs ievērojam tādus vairākus pamatprincipus, kas balstās tādās trijās kategorijās. Un tās trīs kategorijas, kādas, kā faktiski valsts piešķiram jautājumu, ko mēs daļai redzējam arī šeit, tad pirmā kategorija ir jautājums par to, kā tieši konkrēti var informēt iedzīvotājs par taupības pasākumu. Tātad ļoti skaidri iezīmēti informatīvā kampaņa par to, kas ir jātaupa un kā to organizēt. Tātad pirmais uzdevums ir tā saucamā sociālās salīdzināšanas pieeja, kas šeit arī tika demonstrēta. Un sociālā salīdzināšana ir tas, ka mēs redzam iespēju salīdzināt ar citiem patērētājiem, bet kas ir kā jau šeit tika parādīts, tad mēs varam salīdzināt, ja viens uzņēmums vai viens mājasemniecība patērē tik daudz, tad kāds ir mans konkrētais patēriņš. Sociālā salīdzināšanas pieejas vēl viens ļoti svarīgs tāds elements ir tas, kā mēs kā valsts varam parādīt priekšzīmi, kas arī šeit jau tika minēts. Tad valsts sektors var uzņemties atbildību, gan valsts kapitālsabiedrības, gan valsts iestādes par to, ka viņas rāda priekšzīmi, kā ekonomēt. Un Eiropā šobrīd tas vidējais patēriņš, ko uzskatu par pieņemamu salīdzinājumu, ir piemēram 15% samazinājums energo patēriņā visām, piemēram, valsts iestādēm. Šāda mērķa uzņemšanās būtu ļoti būtiska. Jo otrs faktiski pieeja, kas pierādījusies, ka tā dod ļoti būtisku efektu, ir mērķu uzstādīšana katram mājsaimniecībai individuāli. Tad pētījumi rāda, ka tieši šis, ka katram mājsaimniecībai apzinās, tad es vēlos samazināt par tādu un tādu apjomu savu patēriņu. Ir vēl otrs efektīvākais veids, ko tad darīt katrai mājsaimniecībai. Tas būtu, tad mēs pastāmies uz savu rēķinu un izdomājam, cik tad mēs varēsim reāli šo ietaupījumu iegūt. Trešais tāds valis šai informatīvai kampaņai, kas īstenībā izrādās tiešām efektīvi, ir tas, ka mēs sniedzam ļoti konkrētus padomus, kā to darīt. Nu, piemēram, šeit tika par energopatēriņu ļoti labi padomu doti, kā tad tieši to darīt. Bet ir jādod vēl tādas niansētas pieejas. Pieeja, kas
dot cilvēkiem pašiem iespēju izrēķināt, cik tad ar savu rīcību viņš var reāli ietaupīt. Un to parādīt iedzīvotājiem kā tādu, nu, teiksim, tādu reālu rīku, ko viņš var darīt. Un es tagad minēšu vienu piemēru, kas arī Eiropā plaši tiek piemērots vairākās valstīs, kad tiek paskaidrots un tiek pieņemts, ka viena grāda samazinājums savā maisaimniecībā dod faktiski 3% ekonomiju. Nu, cita kā nav daudz tieši siltumam, es runāju tagad par siltumu patēriņu. Ja elektrība ir daudz skaidrāks, viņu vienkāršāk izmērīt, tad energo, teiksim, tieši siltumam tas ir grūtāks. Tāpēc Eiropā vidēji tiek pieņemts, ka tas ir apmēram 3% samazinājums. Ko tas nozīmē? Ja mums mājās, piemēram, bija 23 grādi, un mēs viņu samazinām uz 20 grādiem temperatūru vidējo, mēs faktiski ietaupām gandrīz 10% no konkrētā rēķina katru mēnesi. Ja mēs spējam samazināt par 5%, pēc būtības tas nozīmē, par 5 grādiem, es atvainojos, 5 grādiem temperatūru, nu, pieņemsim, mums pagājušajā gadā bija 24 grādi, šogad 19, tad sumāri mēs varam saprast, ka mēs gan ieekonomējam gandrīz vienu mēnešu maksājumu sezonas laikā. Tas nozīmē to, ja parasti mēs atmaksājam rēķinu apmēram septiņus konkrēti mēnešus maksājam par siltumu, tad šī gadījumā mēs samaksājam tikai par sešiem pie šīm cenām. Tad šādā veidā konkrēti parādot, kā iedzīvotāji var izrēķināt savu atdevi naudas izpratnē, izteiksmē pret konkrēto rīcību, ir vēl viens ļoti labs veids, kā valsts var palīdzēt parādīt ceļu kā ekonomiju. Par ūdens patēriņu vai siltā ūdens patēriņu tas ir vēl vienkāršāk. Tur vienkārši jūs paņemiet rēķinu un mazliet pasakojiet līdz, cik laika jūs tērējat, pieņemsim, par, kā jums ir tik minēts dušai. Tad samazinot konkrēto laiku vienību, jūs varat ļoti vienkārši pārvērst to reālā ekonomijā, jau kas redzam katru mēnešu rēķinā. Tātad nobeigumā es gribētu atkārtot vēlreiz šos trīs galvenos principus, kas būtu šobrīd jādara un kas ir pierādījuši sevi Eiropā kā ļoti efektīvs. Tātad pirmām kārtām valsts efektīva regulāra kampaņa par to, ka tā ir mūsu kopējā sociālā atbildība šogad samazināt rēķinus, samazināt patēriņu, energo patēriņu, jo tas dod sumāro pieprasījumu samazinājumu, kas visiem palīdz visiem, tātad mūsu visi iesaisti. Otrs, kas valsts konkrēti parāda priekšrīm uzstādot mērķus un komunicējot šos mērķus, kā mēs kā valsts iestādes esam samazinājuši patēriņu un par to regulāri ziņojam iedzīvotājiem, rādot šo piemēru. Trešais, katram iedzīvotājiem savā maisiņā mēģināt uzstādīt konkrētus mērķus, cik tad es apņemos kā mājasaimniecība samazināt paši priekš sevi šo patēriņu kilovat stundās vai megavat stundās, ko mēs pēc tam varam pārbaudīt rēķinā, pārunāt to ar saviem mājasaimniecības iedzīvotājiem šo. Un pēdējais, ka valsts regulāri informē par šiem pasākumiem, ekonomijas veidiem, un dod šos salīdzinājumus ar labākām praksēm, kāda ir Latvijā. Tas ir mans novēlējums, lai mēs kopīgi šo ziemu izdzīvojam tā, lai mums pašiem būtu prieks, ka mēs kā sabiedrība varam saņemties un neatkarīgi no ārējiem kara apstākļiem būt sociāli atbildīgi. Paldies!